Pašvaldības policija un valsts vides dienests regulāri apseko pilsētas teritoriju, lai atklātu stihiskās izgāstuves vai vietas, kur nelegāli izgāsti sadzīves un celtniecības atkritumi. Nesen pašvaldība saņēma no šīm iestādēm paziņojumu par liela mēroga sadzīves un celtniecības nereģenerēto atkritumu, tādu kā betons, flīzes, kiegļi un asbesta materiāli, izgāstuves atklāšanu. Izvērtējot situāciju, pilsētas dome nosūtīja iesniegumu kriminālu lietu ierosināšanai par vides piesārņošanu. Pēdējie apjomīgie izgāstuvju gadījumi tika konstatēti Daugavpils rūpnieciskajās teritorijās. Pirmajā gadījumā tā ir degradēta teritorija starp Spaļu un Smilškalnu ielu, kur vēl pagājušā gada rudenī tika atklātas vairākas stihiskās izgāstuves. Otra šāda vieta bija nomaļa teritorija pie Vaļņu ielas, ko ieskauj auto darbnīcas un automašīnu rezervas daļu veikali. Šeit tika izgāsti celtniecības un sadzīves atkritumi, kā arī nolietotas automašīnu detaļas. Pašvaldība kā īpašniece ir atbildīga par šīm teritorijām, un tāpat kā jebkurai fiziskai vai juridiskai personai, tai ir jāuzrauga, lai tai piederošajos zemes gabalos tiktu uzturēta tīrība un kārtība. Ja likuma pārkāpējs netiek atklāts, līdzekļi teritorijas sakārtošanai un celtniecības atkritumu izvešanai būs jāpiešķir no pilsētas budžeta. Tuvākajā laikā pašvaldības policija izskatīs iespēju uzstādīt mobilās videonovērošanas kameras vietās, kas rada vislielākās problēmas. Ņemot vērā pavasara tuvošanos, komunālās saimniecības pārvalde un pašvaldības policijas darbinieki ir gatavi pievērst īpašu uzmanību vietām, kur veidojas stihiskās izgāstuves. Turklāt gadu gaitā jau ir izveidojusies saudabīga kārta ar visvairāk piesārņotajām teritorijām. Šādas vietas tiek regulāri apsekotas, tostarp tiek atklātas personas, kas nodarbojas ar nesankcionētu atkritumu izvešanu. Ja jūsu rīcībā ir informācija par šādiem pārkāpumiem Daugavpils pašvaldības teritorijā, droši ziņojiet pašvaldības policijas dežūrdaļai vai komunālās saimniecības pārvaldes vides inženierim. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.